Re, viss ēters ir te! Ģimenes ārsti un vecāki pat labam ir lielā neziņā, ko darīt, ja bērniem ir saaukstēšanās simptomi. Vai uz skolu drīkst doties un kurā gadījumā jāveic COVID-19 tests? Arī slimību profilakses un kontrolas centram nav vienas pareizās atbildes, taču tikai ar iesnām un nelielu saaukstēšanās pazīmēm testus veikt nesot vajadzības. Vairāk zina stāstīt Vita Anstrete. Paceļ roku, kam bērni jau ir slimi, nu vai vismaz puņķaini un krekšķoši un paliek mājās. Šīs daudzbērnu māmiņas Zanes Gaisas ieraksts sociālajā vietnē Twitter izraisīs pamatīgu rezonanci. Daudz vecāki atzīst, pēc pirmās nedēļas skolā bērniem sākušās iesnas un klepus. Zanes Gaisas jaunākajam bērnam arī ir iesnas, mazliet sāp kakls un nedaudz klepo. Jāsaka, ka es esmu piesardzīgāk ar šo. Es droši vien nelaistu arī savu bērnu tāpat uz skolu arī pagājušajā gadā, teiksim, bet šogad es viņu nelaistu arī ar kaut kādām mazākām pazīmēm droši vien. Jo nu, tas Covid varbūt ir iemācījis to, ka slimam nekur nav jāiet, kad ir jāsēž mājās un jāizārstējās. Es droši vien vairāk caur pirkstiem skatītos pagājušajā gadā un aizpagājušajā gadā. Bet Inga Brizga no Saldus savu bērnu skolu šodien vēl palaida. Rīt prasīšot ārsta padomu. Meita bija pirmdien pārgājienā no skolas un sestdienas vakarā sākās iesnas, jo tur bērni gāja tēkreklos ar basām kājām un mieļāši aizlikts deguns. Tāpēc šorīt es nevarēju saprast, vai var laist uz skolu, kāda ir situācija. Pie katrām iesnām es nezinu, vai poliklīnikā būs tik daudz vietas katru bērnu uzņemt. Vecāku izvēles un arī skolu ieteikumi šādās situācijās ir krasi atšķirīgi. Vēl kāda mamma, kuras bērni mācās Teikas vidusskolā Rīgā, dalījās, ka tur vecāku rakstītas kavējuma zīmes Covid laikā ir atceltas. Uz skolu nākti nedrīkst. Ja saslimšanas pazīmes parādās skolā, var gadīties, kas sauc pat neatliekamo medicīnisko palīdzību. Neviens nevēloties atsākt darbu attālināti un tāpēc jau tagad ģimenes ārstu tālrunis ir karsts. Ģimenes ārsti COVID-19 testus bērniem veikt iesaka, bet vai to darīt, tā ir katra vecāka paša izvēle. Bērniem ir bieži vīrusa infekcijas un iznāka katru bezmēs vai otro nedēļu, vai viņš saslimst un mums ir nepieciešams viņu sūtīt. Nu, cik tas ir liederīgi? Būtībā ir jāizstrādā noteikti algoritms, kā kopīgi valstī visiem ģimenes ārstiem rīkoties, ja ir lūk augšējo elpošanas ceļu vīrusa infekcija un Covid šādā situācijā. Bet arī slimību profilakses un kontrolas centram nav vienas pareizās atbildes. Ir tikai ieteikumi, ko drīkst interpretēt pa savām. Ņemot gan vērā to, cik spēcīgi saslimšanas simptomi, ar ko bērns ir kontaktējies un vai ģimene ir devusies ārpus Latvijas. Iesnas un klepus, un tas nav pamatojums uzreiz skriet un teiksim, veiktu testu. Ja? Vajag novērtēt to riska faktoru kopumu. Ja? Un patiešām, ja bērniņam ir tikai iesnes un tikai klepus, ja, un nav izteikts klepus, ja, vienu, divu dienu laikam, nu, tad, un nav paaugstinātas termina temperatūras, ja, tā kā, es domāju, ka nē. Bērni ar COVID-19 slimo retāk nekā pieaugušie un testi visiem ir pieejami. Taču vai tos veikt, katram labāk vajadzētu savam ģimenes ārstam, norāda epidemiologi. Vita Anstrete, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.